Re! Viss ēters ir te! Vīdas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija apturējusi Rīgas teritoriālā plānojuma noteikumus, kas paredzēja arī azartspēļu zāļu aizliegšanu pilsētā. Ministrija norāda, ka visā teritorijā azartspēles aizliegt pašvaldībai neļaujot likums. Rīgas amatpersonas gatavojas lēmumu pārsūdzēt un uzskata, ka ministrija ar šādu lēmumu bremzēs pilsētas attīstību. Plašāk stāsta Māris Klūga. Rīga pie jaunā teritoriālā plānojuma strādāja 10 gadus, taču rezultātu vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Artūrs Toms Plešs sauc par brāķi. Iemesli esot vairāki, tajā skaitā iecer aizliegt visā pilsētas teritorijā atrasties spēļu zālēm. Azartspēļu likums nenosaka, ka teritorijā ir iespējams vispārīgs aizliegums pilnīgi visā teritorijā. Ir jāraugās no situācijas situāciju, jāvērtē konkrēti apstākļi. Mēs piemēram redzam, ka šobrīd arī citas pašvaldības dar to. Rīgas augstākās amatpersonas stāsta, ka ministrijas lēmumu izvērtēs un iespējams pārsūdzēs to Satversmes tiesā. Rīgas mērs Mārtiņš Staķis pauda nožēlu, ka ministrija izvēlējusies plānojumu apturēt pilnībā, nevis tikai daļās, par kurām ir strīdi. Un, diemžēl, varam izvēlējās apturēt Rīgas attīstības tempu. Un es domāju, tas nav pieņemts rīdzinieku interesēs, bet iespējams arī citās interesēs, tā skaitā arī azartspēļu interesēs. Kā būtiskāko iebildumu ministrs Plešs gan norāda to, ka Rīgā ir divi teritoriālās plānošanas dokumenti, viens vēsturiskajam centram, otrs pārējai teritorijai. Pašvaldībai vairāk kārt esot norādīts, ka šāda situācija neatbilst likumam, jo nedrīkst būt vairāk par vienu plānojumu. Rīgas pilsētas attīstības departaments savukārt pretrunas noliedz un uzsver, ka atsevišķu detalizētāku plānojumu centram paredz Rīgas vēsturiskā centra aizsardzības likums. Domē uzskata, ka īstais iemesls tik un tā ir azartspēles. Man diemžēl ir aizdomas, ka tā ir tāda ķīlnieku sagrābšanas taktika. Ja. Kamēr netiksiet galā ar azartspēlēm, nebūs jums Rīgā vispār nekāda attīstība, kas, manuprāt, ir nepiedodama. Plešs savukārt lobija ietekmi noliedz un uzsver, ka ministrija tikai vērtējusi aizliegumu atbilstību likumam. Nav šaubu, ka tas sabiedrībā un arī politiskajā vidē ir pietiekami sensitīvs ar dažādām emocijām saistīts. Taču šī bija iespēja, un vēl joprojām tāda iespēja pastāv šo te konkrēto ierobežojumu, ja pašvaldībai tāda vēlme ir, to samērīgi ieviest. Uz azartspēļu izkaušanu virzību sākušas arī vairākas citas pašvaldības, piemēram, Ādaži, Salaspils un Ķekava, kuras noteikumus par azartspēļu aizliegšanu arī ministrija apturējusi. Rīgas zaudējums azartspēļu biznesam gan būtu krietni lielāks trieciens, jo galvaspilsētā atrodas 78 no kopumā 176 spēļu zālēm Latvijā, kā arī aptuveni puse visu iekārtu. Vicemērs Vilnis Ķirsis teica, ka no ieceres aizliegt azartspēles doma neatkāpsies, jo šāds solījums dots pirms vēlēšanām. Savukārt Staķis norādīja, ka viņam priekšā ir pārdomas par viņa pārstāvētās partijas, kustība par sadarbību ar Plešu pārstāvēto Latvijas attīstībai. Māris Klūga, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.